Labrīt! Tā ar saviem audzēkņiem rītu sāk Gulbenes noda vidusskolas skolotāja Ināra Aleksandrova, kuras darba mūžs 52 gadu garumā novērtēts ar draudzīgu aicinājuma balvu par mūža ieguldījumu izglītībā. Ināra Aleksandrova savos vairāk nekā 40 skolotājas profesijā nostrādātajos gados turējusies pie pamatatziņas, katrs viņas skolēns ir izcils. Ināra Aleksandrova! Sajūtas un emocijas bija pozitīvas, ļoti gandarīta, arī uztraukums. Varbūt nebiju gaidījusi. Un ja es esmu novērtēta, tad nu, tas ir vārdiem neizsakāmi. Paldies visiem! Taču kā uzsver gulbenieši, lielais paldies pienākas pašai skolotājai. Par viņu kā profesionāli, tāpat laikā sirsnīgu un nesautīgu cilvēku, liecina gan bijušo un tagadējo kolēģu teiktais, gan pašu mazāko vērtējums. Nu, viņa ir ļoti laba skolotāja, viņa labi māca latviešu valodu. Viņa man šķiet, ka nekad nedusmojas. Neesmu redzējis viņu, kad viņa dusmojas. Viņa ir priecīga un viņai patīk smaidīt. Skolotāju Ināru visi bērni un kolēģi sauc par Ināriņu. Tieši tik mīļi, jo no viņas izstaro labestība, mīļums, atsaucība un sirsnība, jo tās ir tās vērtības, ko viņi ieaudzina savos skolēnos. Skolotāja Ināra ir ļoti, ļoti priecīga. Viņai patīk smaidīt, viņa ir latviešu valodas skolotāja un man ļoti, ļoti patīk skolotāja Ināra. Skolotāja Ināra nekad nebāra. Viņa ir mūsu mana vismīļākā skolotāja. Ināra ir ļoti jauka, ļoti precīza, pozitīva, aktīva un savu precizitāti viņa māca saviem skolēniem, arī mums kolēģiem. Viņa ir cilvēks, kas prot priecāties, priecāties par savu darbu, priecāties par savu dzīvi, jo reizēm ļoti iespējams, ka viņa ir pārgurusi un smaida pēdējiem spēkiem, bet es neatceros, kad es būtu gājusi viņai garām un viņa nebūtu pasmaidījusi. Viņa pasmaida, ir pozitīva, priecē sevi, priecē citus, priecē bērnus un vēl esmu ļoti lepna, ka šo augsto novērtējumu ir saņēmusi tieši sākuma skolas skolotāji, jo viņa ir cilvēks, kas bērnos ieliek pamatus. 52 darba gadi skolotājai aizvedīti vairākās Gulbenes novada skolās. Visilgākais laiks, 22 darba gadi, nostrādāti Bērzu pamatskolā. Bieži bērni arī latviešu un literatūru sauc par mīļāko priekšmetu. Tas bija tieši, es saprotu, skolotājas Ināras nopelns. Viņa, kā skolotāja, ir ļoti mērtiecīga, cītīga, radoša. Divu vienādu mācību stundu nav bijis viņas darba vēsturē. Darbs viņai nav vienkārši darbs. Tas ir viņas dzīvesveids. Draudzīga, izpalīdzīga ar kolēģiem. Tāda pati viņa bija arī ar bērniem un bērnu vecākiem. Viņai arī uzticējām metodisko darbu vadīt. Un tad mēs no viņas ļoti daudz mācījāmies. Ja? Viņa nežēloja ne savu enerģiju, ne spēku, ne pacietību. Esmu strādājusi kā kolēģe kopā ar skolotāju Ināru. Un viņa jau strādāja Gulbenes bērnu sākuma skolā, kad es sāku strādāt. Un arī pati bagātinājos un mācījos no skolotājas un guvu pieredzi. Gaiša, saulaina, cilvēcīga, mācēja atrast kopīgu valodu ar katru bērnu, mācēja nodarbināt bērnus. Bērni neskrēja pa skolu, jo viņam bija interesanti būt kopā ar skolotāju. Skolotāja piemīt prasme savaldīt jebkuru rezgali. Nodarbināt, ieinteresēt, motivēt, ļaut šim bērnam noticēt, ka viņš arī var. Kā uztver pati skolotāja Ināra, pedagogam svarīgas ir zināšanas, taču ar to vien nepietiek. Ir vajadzīgs sirds siltums, mīlestība, pieiet pie katra, parunāties ar katru, novērtēt to mazo cilvēciņu, kuru tu esi mācījis, un gribi no viņa arī kaut ko iegūt. Ja kura skolotāja arī mans darbs, ja mūžs ir mirklis. Un šis mirklis ir skaists, bet arī grūts. Taču grūtuma brīžus atsverot mirkļi, kad redzi, ka darbs bijis auglīgs. Ļoti liels prieks ir pēc tam satiekoties ar saviem bijušiem skolēniem, parunāties, bet vēl lielāks prieks, ka tu izlasi kādā vietējā avīzē vai citā preses izdevumā un lasi un domā,
Jā, bet tas taču ir mans skolnieks, kurš 5. un 6. klasē mācījās. Un šobrīd viņš ir ievērojams pianists Rihards Plešanovs. Šobrīd viņa ir dziedātāja Sabīne Krilova. Šobrīd ir grāmatas autore Lauma Ozola ar māsu Leldi. Un tas ir nu, liels, liels gandarījums, ka tu lasi un priecājies par to, ka tavi audzēkņi jau ir sasnieguši tik daudz. Panākumi olimpiādēs, sasniegumi sacensībās, labi rezultāti pārbaudījumos, tas ir apliecinājums bērna spējām, taču noteikti arī skolotāja prasmē iemācīt, kas šoreiz novērtēta arī valstiskā līmenī. Protams, ka viņi to ir pelnījusi, un tas labais teiciens, ka var jau būt, kas sen to ir pelnījusi. Prieks tiešām mums novadām par viņu, par ieguldīto darbu. Un es domāju, ka arī viņai ir prieks par to, ka viņas darbs ir novērtēts, saskatīts. Jo tik daudz ilgus gadus strādāt ar bērniem un, protams, gan redzēt to rezultātu, kas no jauniešiem ir izveidojušies, kādas šīs personības, tas ir noteikti prieks, kas paliek sirdī un uz visu mūžu. Ļaut, lai pasaule māca mums labo, bet nenoliegt, ka arī mums ir daudz, ko mācīt pasaulē. Tās ir indas no skolotājas veidotās sirds grāmatas, kurā rodamas atziņas, vērtīgi fakti un mīļākās fotogrāfijas. Un lai arī apbalvojums vēsta, ka tas pasniegt par mūža ieguldījumu, skolotājas vitalitāte, dzīves prieks un acu gaišums ir kā apliecinājums tam, ka darīts un sasniegts vēl tiks ļoti daudz. Sandra Zariņa, Aleksandrs Ezeriņš, RTV.